Re, viss ēters ir te! Bet no vienas puķes piemājas dārzā līdz pat hektāriem lieliem saules puķu laukiem. Tā var raksturot akciju, kas aizsākās maija sākumā, aicinot iedzīvotājus savos dārzos stādīt saules puķus, tādējādi simboliski atbalstot kara plosīto Ukrainu. Pateicoties vietējo iedzīvotāju atbalstam, tagad šī simbolu ziedēšanas krāšņums ir pilnā ziedā. Mēs arī to vietu gribējām tā, lai ir bez nezālēm, lai ir skaisti, lai viņas ir kā karalienes. Līdzās lavandu laukam īkšķeles palēja mājās krāšņi zied saules puķu lauks. Saimniece Amanda norāda, šogad es jo īpaši lolots, simboliski atbalstot Ukrainu cīņā par savas valsts brīvību. Tas ir tā kā bez vārdiem. Pateikt to, kad esam ar jums, jo citreiz, jo šajā situācijā ir, manuprāt, pat grūti vispār kaut kā ar vārdiem pateikt tam cilvēkam, ka tu esi ar viņu. Vasaras sezonā viesos uzņemts arī ukraiņu ģimenes, kas vēlāk arī sociālajos medijos dalījušās ar saulespuķu bildēm. Cilvēki lielākā daļa jau noteikti aizdosies atpakaļ uz savām mājām, un tad mūsu dārza apmeklējums varbūt būs kaut kāda daļa no tā, ko viņi atcerēsies vispār par Latviju kā tādu. Tāpēc gribās, lai viņi noķer to mūsu to foršo sajūtu, to sirsnību, lai viņi pēc tam arī par Latviju atcerās kaut ko foršu. Saulespuķis šogad priecē ne tikai piemājas dārzos, bet arī pilsētvidē. Piemēram, šo saulespuķu dobi vēl maija mēnesī noslēdzot skolas sezonu stādījuši Īkšķeles vidusskolas skolēni. Kā kurš tad ir garāks? Es teikšu saulespuķi, jā. Tiešām esam gandarīti, kad pilsēta nāca pretī un mums atvēlēja 800 gadus parkā nelielu gabaliņu zemes, kurā patiešām ir bērni stādīti un loloti augi. Ko šī saulespuķis jūsuprāt simbolizē? Ukraina. Jā. Droši, tas jau nav tikai stāsts varbūt tieši tikai par Ukrainu, bet par mieru pasaulē. Turklāt iestādot saulespuķis, bērnu Ukrainai labās domas veltīšu arī klusuma brīdī. Mums viena meitenīte klasē mācās Noriņa, kuras ģimene bija pieņēmusi ukraiņus bēgļus. Tas tā kā arī viņai likās ļoti būtiski šādā veidā palīdzēt un stāstīt savu pieredzi. Tas ja padiršu, ka tā učiņa važnā. Kā RTV stāsta tad Jana, kas kopā ar vecākiem uz Latviju atbrauks no Ukrainas pilsētas Severodoņeckas, akcija iesaistījusies arī viņas mamma, kas kopā ar vietējiem iestādījis saulespuķis pie Rembetas pansionāta ēkas, kas uz laiku ir viņas ģimenes mājvieta. Tad Jana norāda, lai ir simboliski, bet dalība akcijā parāda cilvēka nostāju. Tas ir tāpat, kā mēs atbraucām uz valsti, un mēs, kā nu mums sanāk, tomēr mācāmies latviešu valodu, arī simboliski. Lietošu vai nē, es nezinu, kā dzīvē būs, bet tā ir cieņa valstī. Saulespuķu ziedēšanas laiks Latvijā līdz pat rudens salnām. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.